Re! Viss ēters ir te! Šodien turpināsies premjera un skolotāju arodbiedrības pārstāvi pārunas par iespējamu risinājumu pedagogu streika prasībām. Vakardienas piedāvājums raisījis gan cerību par vienošanos, gan arī kritiku par visu skolotāju grupu neaptveršanu solītajā algu palielinājumā. Arī par atšķirīgajiem apkures rēķiniem dažādās pašvaldībās un par iespējām ierobežot cenu kāpumu, tam nosakot iespējams griestus. Turpmākajās minūtēs saruna ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt. Labrīt. Sāksim tiešām ar to aktuālo, kas arī turpinās gaidot nākamo pirmdienu, kā skolotāja streika iespējamo sākumu. Par iespēju nenonākt pie šī streika, šodien arī pāruna turpinājums, vakardienas piedāvājums, tāds ar potenciālu izskatās, jāteic. Bet jautājums sākumā man par to, kāpēc tikai pēc tādas pedagogu masveida streika pieteikumu un draudiem tā pašā priekšvakarā izdodas panākt šādu virzību abām pusēm pieņemam kompromisu virzienā? Mūsu izglītības sistēma nav līdz galam sakārtot. Es būšu pirmais, kas to atzīst, un to jau visi mēs zinām. 30 gadu laikā ir bijuši, kā saka, dažādi tie viļņi. Manas valdības laikā tomēr daudz ir virzīts uz priekšu. Tas viens no galvenais, ko es gribu atgādināt, ka mana valdība 4 gadu garumā ir pildījis viss solīt agrākās valdības solītos grafikas un ir paaugstinājis pedagoga algas gadu pēc gada arī šogad šīs algas. Bet nesaslēdzās kaut kas tomēr. Tomēr tur skolotājiem visu laiku ir bijušas paralēli šīs nepienātības. Tā sistēma līdz galam nav sakārtota, ieviestā šī te satura reforma šķiet. Tas laikam arī sākās iepriekšējā valdībā, kad reforma gāja ātrāk nekā mācību materiāli bija pieejama. Ir daudzas kļūdas arī pielaistas. Es nesaku, ka viss ir pareizi darīts. Muižnieca kundze, izglītības ministri ir ilgstoši strādājis ar skolotāju pārstāvjiem, lai atrastu tomēr labākos risinājumus. Viņi izstrādāja šādu kompromisu variantu šajā gadījumā, kas ir faktiski ļoti dāsni šajos apstākļos, vairāk nekā 60 miljonu eiro, kur varēs sakārtot galvenais skolu pedagogu slodzes jautājums, kas gadiem ilgi nav. Bet es to kļūdu varbūt arī izlaboju ļoti labi. Mēs nonākam varbūt šādu damokli zobenu priekšā pie kaut kāda risinājuma. Tāds grūdieniņš vajadzīgais ir noticis un kaut ko izdarījuši. Reizēm tā ir. Tas piedāvājums ir, kas man nav skaidrs, ir vai arodbiedrības pārstāvi ir gatavi piekrist. Jo kompromis ir, ka abas puses nāk viens otram. Redziet, tas ir tas, ko noteikti arī norādīja, kas noteikti gan jums ir zināms, gan mūsu skatītājiem par to, ka šīs skolotāju grupas visas nav iekļautas. Profesionālās skolas, speciālās skolas. Pirmsskolas, interešu izglītība ir un tikai par vispār izglītošanu skolā. Jums ir taisnība, bet visu vienā laikā acīm redzot vienkārši nevar izpildīt vai ļoti grūti, jo tas vienkārši prasa aizvien vairāk un vairāk un vairāk naudas. Tas jau ir pamatā viss prasība tikai pēc vairāk naudas sistēmā. Tad no naudas viedokļa mēs varam nesagaidīt, ka būs vēl nākamā pakāpšanās pretī uz pārējām grupām šodien. Muižnieca kundze piedāvāja. Visa koalīcija atbalstīja un visa koalīcija sēdēja pie galda vakar ar Vanagas kundzi un viņas pārējiem arodbiedrību pārstāvjiem. Mēs šodien atkal sēdēsim pie galda. Tas ir process. Es ļoti ceru uz kompromisu, es ļoti ceru uz veselo saprātu, jo tas piedāvājums, ko Muižnieca kundze izstrādāja, tiešām nākt skolpedagogiem pa labu. Tas nenozīmē, ka pāriem pedagogiem nekas netiek skatīts, bet ja viena problēma ir atrisināta, uz priekšu nākamajai valdībai būs vieglāk atrisināt pārējās lietas. Jūs sakāt, 60 miljonu dāsnes piedāvājums ir aprēķins? Muižnieca, atvainojos, Vanagas kundze šorīt sacīja, ka viņiem pašiem nav kapacitātes šo aprēķinu veikt. Iespējams, ministrijai tas ir bijis. Cik tad īsti naudas vajadzētu, lai šīs pārējās pedagogu grupas arī iekļautu? Man arī nav šī aprēķina. Tie ir izglītības ministrijai. Es vēl šorīt neesam Muižnieca kundzi runājis, ko viņi domā. Bet ir jāsaprot, ka te ir ne tikai Muižnieca kundze, te ir arī visa koalīcija, jo visiem ir jāpiekrīt šai lietai. Tam ir arī sekas arī uz priekšu, un tā lieta ir diezgan trausla. Es šobrīd vairāk jūtos burtiski kā vidutājs starp izglītības ministriju, kas tiešām nāk pretī koalīciju kopumā un arodbiedrību no otras puses. Un es redzu, ka mēs varam panākt šo vienošanās. Es domāju, ka tas valstī būtu labi. Es domāju, ka skolu pedagogiem būtu labi. Un ja nevar vienoties pa visu pārējo, tas nenozīmē,
ka tā problēma nav saprasta. Viņa ļoti labi saprasta, bet nevar vienā reizē atrisināt viss, kas nav, teiksim, 30 gados atrisināts. Acīm redzot, šo pēcpusdienu ar ļoti lielu interesi gaidām, tad redzēsim šo progresu, sekosim līdzi. Šis bez šobrīd tikai viens no jautājumiem, par ko vēlamies šorīt runāt, tāpēc iesim tālāk par apkuri, par rudens sezonu, arī milzīgs temats. Pašvaldībām ļoti atšķirīgi apkuras rēķini, kā mēs zinām, šīs megavata izmaksas amplitūda ir milzīga, 50 līdz 300, nemaldos, tas bija arī minēts. Jūs bijāt uzdevis apkopot apkuras rēķinu atšķirības pašvaldībās saistībā ar iespējumu meklēt papildu atbalstu. Tālākā rīcība ir jau kaut kāda. Es vēl gaidu no ekonomikas ministrijas šos aprēķins. Es esmu pats arī izteicis un redzējis tabulās, ka no 50 līdz 300 eiro šie tarifi ir ļoti, ļoti atšķirīgi. Manuprāt, mums būs jāievieš kaut kādi cenu griesti. Jautājums, kur tos griestus pareizi novilkt, jo nu, tas viss jau arī, protams, prasa visas sabiedrības naudu. Mēs nevarēsim ar valdības lēmumu atņemt visas Krievijas kara sekas sāpes, kas Latvijā ir. Tas ir tāds kara nodoklis, ko mēs maksājam. Ukraiņa dzīvībā mēs ar naudu. Bet mums jau ir ļoti plaša atbalsta programma, kas jau garantē, ka pus no apkuras pieauguma sadz valdība. Bet ja tas pieaugums kļūst nesamērīgs, nu, ka cilvēks vienkārši nevar samaksāt. Tā puse arī kļūst mazāk, protams. Ja, nu, mums tātad, es domāju, ka mums būs jāpapildina tas, ko mēs jau esam lēmuši, ar vēl papildus nosacījumu, ka mēs redzam pusi, bet pie kaut kāda līmeņa cenas, nu, vienkārši cilvēks nemaksās vairāk. Tam ir jau savukārt atskaita iedot, pie kura līmeņa valdībai steidzami ir jāmet pa vidu šim un jāceļ atbalsts. Šis ir tas aprēķins, ko es ļoti, ļoti gaidu no ekonomikas ministrijas. Lai mēs varētu saprast, jo redzot to, tad mēs sapratīsim, kāda naudas summa varētu būt runa, jo šī būs, diemžēl, tagad jau aizņemta nauda. Šis vairs nebūs no budžeta pārpalikuma, no tā, kas nevis pārpalikuma, no pārpildes, šī būs aizņemta nauda, mums jau jāstrādā ļoti rūpīgi, ja līdzsvaro mūsu kopīgās intereses, nu, ka cilvēki nekrīt izmisumā, protams, no tā, ka mēs arī spēsim to naudu arī nākotnē atdot, ka mēs neuzliekam sev un savai sabiedrībai pārāk liels slodzes nākotnē. Un mēs visu laiku meklējam šo līdzsvaru, līdz šim esam atraduši. Es domāju, ka šajā gadījumā situācija tiešām ārkārtēja, ja jūs tā man prasat no visām manām šī brīža rūpēm, Ar skolotājiem, es domāju, es tiešām ceru, ka tur varēs vienoties. Bet tas, kas man tiešām rūp, man liekas arī visiem skolotājiem, ir, kā mēs pareizi varam paplašināt vai papildināt mūsu jau dāsno atbalsta programmu. Bet, lai jā, tiešām bet kā ir ar to pašu griestu noteikšanu, tie ir likumiski, es domāju. Es saprotu, esat runājis ar Ursulu von der Leyen, jo visā Eiropā tiek plānots ierobežot cenu pieaugumu, tad tam ir kaut kādi vēl signāli atļaujas nepieciešamas arī Eiropas līmenī, vai tas ir mūsu nacionālais lēmums, un mēs vienkārši varam teikt, viss. Tas būtu nacionālais lēmums, jo mēs valdība vai nodokļu maksātāji tad maksāt ražotājiem starpības starp tarifi, ko viņš no iedzīvotāja iegūst, un viņa faktiskām pašizmaksām. No, ja ražotājām pašizmaks ir 300, un viņam jāpārdod zem 300, tad valdība sekt šo starpības ar cenu griestu un faktiskām izmaksām. Maksimālais kaut kāds maciņa staipīgums ir šeit aplēsts, cik mēs ejam līdz miljārdām, kā Pēters Strautiņš vakar arī pieminēja, ka tas varētu būt pat iespējams. Vai mums šobrīd ārējais valsts parāds ir samazinājies. Interesantā kārtā pret iekšzemes koprodukti, viņš ir 43%, jo mūsu iekšzemes koprodukts strauji aug. Mums eksports Nu, latviski sakot, rulē. Tā ir labā ziņa. Tas nozīmē, ka ir lielāka iespēja it kā šeit būt fleksibliem. Un tas mums iedod šobrīd vien sen nebijuši iespēja, ka, paldies Dievam, mums ir tik spēcīgi attīstīts eksporta sektors, kas pelna valstī ļoti labas naudas, kas iedod mums iespēju arī valdībai iespējams aizņemties vairāk, Mani lai palīdzētu pārējais. Mani ir, bet konkrēti skaidrs, acīm redzot, vēl pēc ekonomikas. Vēl mums nav, redzēsim. Runājot par Biķernieku komplekso sporta bāzi, par šo te lēmumu valstī pirkt zem Biķernieku trases par 8 miljoniem, kāpēc tas tagad ir jādara? Kāpēc tas ir tik būtisks jautājums un par šādu cenu arī? Es neesmu pārliecināts, ka tas tagad jādara. Es neesmu pārliecināts, vai tas ir vai nav pilnīgi pareizs lēmums. Mums valdībā ministrijās notiek ļoti daudz, kas vienlaiks. Reizēm kaut kas izspēlda, nu, tā kā īlēns no maisa izlien. Es pats neesmu vēl šajā jautājumā iedziļinājies, bet nu, vienā mierā skatīsim.
Vienmēr turpinām arī par gāzi. Tad gāzes pieejamība. Šobam ļoti interesants jautājums par to. Pietiek, nepietiek, teravatu stundu gana. Pēc tam izrādās, ka tās visas varētu iedzīvotāji maisaimniecībām nepienākties, jo jau citiem pārdots. Dažādas informācijas ģenerālprokuratūra arī par to ir sākusi pārbaudi, bet tad beigās mēs finalizējam. Tad tiešām pietiks tās gāzes? Vai fiziski viņa ir, juridiski nav pieejama, jo jau tā kā pārdota citiem lietotājiem, un tad līdz ar to nav tās gāzes. Nu, kā tad izskatās? Es regulāri tiekos kopā ar ekonomikas ministru, ar Latvenergo pārstāvjiem, ar Conexus pārstāvjiem, ar vēl ar ekonomikas ministrijas, enerģētikas ekspertu pārstāvjiem un augstsprieguma tīklu pārstāvjiem. Valsts uzņēmumi, kas faktiski ļoti labi redz kopējo situāciju. Tas, kā mani informē šobrīd, ja mūs apkurs sezonas patēriņš ir aprēķināts pie 6,9 teravatstundām. Mums šobrīd krātuvē ir jau vairāk nekā 7 teravatstundas, 7,1, 7,2. Šo man informē arī Latvenergo, un viņi turpina iepirkt gāzi. Valdība atpirka pus no šīm valsts rezervēm, lai viņiem atbrīvojās nauda. Par šo naudu viņi turpina iepirkt gāzi. Tātad mūsu krājumi faktiski tagad aug pēc visiem aprēķiem. Tā ir cita gāze, tā, kas ir juridiski tā, ka citiem iezīmēt, rezervēt, to valdībai rezervēt maisaimniecībām nav iespējas. Mēs tagad jūs runājam par divām lietām. Divas gāzes. Divas gāzes. Kopējais apjoms mums pēc aprēķiniem vairāk nekā pietiek apkuras sezonai. Tātad izaicinājums ir cena, nevis produkts. Tas ir pēc visiem aprēķiniem. Tagad par maisaimniecībām. Tur valdība sen pieņēma lēmumu, ka 1,15 teravatstundas, kas ir zemes Latvijas gāzes vārdā, tas tiek rezervēts un tiks izmantots tikai mājasēmniecībām. Tātad par to mums nav jāuztraucās. Tātad mājasēmniecībām konkrēta gāze. Par valdības lēmumu leģitimitātes acīmredzot jautājums ir, ka to pasaka rezervēts, bet ja tas ir jau faktiski citiem lietotājiem atdots, pārdots. Acīmredzot, tas ir tas, ko prokuratūra tagad pārbauda, jo ja ir publiskais piegādātājs, kuram ir likumisks pienākums iepirkt gāzi mājasēmniecībām. Un ja izrādīsies, ka šī mājasēmniecībām domātā gāze būtu pārdot kādam citam, nu es neesmu jurists, bet tas man uz auss neizklausās labi. Jebkurā gadījumā tā gāze ir zem zemes, viņi ir rezervēti, Conexus to var visu kontrolēt, mājasēmniecībām gāze ir, uzņēmumiem gāze ir, un vispār sāk izskatīties, ka mums ne tikai tā līdz ar pietiks, bet ja Latvenergo varēs turpināt iegādāties gāzi, un šobrīd izskatās, ka varēs, ka mums ir vairāk nekā nepieciešama. Viena pēdējā nianses vēl par mediķu arodbiedrību. Sākām ar pedagogu arodbiedrību, tad jāpavaic arī par to, ka viņi pauž bažas par ministrijas centieniem panākt jaunā mediķu atalgojuma modeļa ātru apstiprināšanu. Tas arī ar steigu valdībā jāskata jums nezinām iemeslu dēļ, vai šeit jūs esat lielāka pārliecība par to, ka šis ir šī brīža jautājums. Es esmu runājis jau atkārtot ar veselības ministru. Veselības ministrs man ir apgalvojis, ka viņš ministrijā strādājis ar nozares ekspertiem, man liekas, 2 gadu garumā. Un ir nonāks pie šī kopīgā jaunā modeļa, kur ne visi piekrīt arī vieno Cipros neliels atšķirības. Nu, vieno mediķu arodbiedrībām laikam nepiekrīt, bet pamatā visi pārējās, teiksim, pārstāv iestādes piekrīt. Un es esmu runājis ar veselības ministru, ja viņš virzīs šo uz valdības galdu, mēs viņu skatīsim. Un es arī sapratu no viņa, ka viņš virzīs. Mēs varētu nākamnedēļ viņu skatīt. Viņš nav sasteigts. Viņš ir strādāts vairāk nekā 2 gadu garumā. Un tas, kad 100% visi no mediķa aprindām nepiekrīt, nu, mums laikam nebūtu jābūt pārsteigtiem. Cilvēkiem ir dažādi viedokļi, bet lielais vairākums ir piekrits. Un galvenais, ka šis modelis ieviesīs nākotnē daudz lielāku skaidrību, kuram kas pienākās, kā šīs algas veidojās, kas ir gadiem ilgi bijusi problēma. Lai nu tā būtu, tiešām skaidrība gaida visi, un jo sevišķi arī šīs dienas kontekstā attiecībā par pedagogiem, par ko mēs iesākām mūsu sarunu. Paldies, ka atradāt laiku, paldies, ka bijāt pie mums studijā šorīt. Paldies jums. Ministru prezidents Krišjāns Kariņš.